Labdien, vēlreiz mēs joprojām atrodamies studijā Reizeknē, un mums šobrīd ir pievienojusies Latvijas radio valdes locekle Sigita Kirilka. Labdien! Labdien! Vai jums izdevās nedaudz rausu galu dzirdēt par tiem dažiem stereotipiem, kuriem mēs pieskārāmies tikko ar dzintri, un kā jums šķiet, vai tādi stereotipi valda, un ko jūs par viņiem varētu pakomentēt īsi? Katrā ziņā ņemot vērā, ka šis ir pirmais raidījums no mūsu jaunās studijas, es klausījos ļoti, ļoti uzmanīgi, tāpēc, ka tas ir liels notikums, es domāju. Un tas, ko es saku par stereotipiem, būtībā arī Latgales studijas atvēršana ir viena liela priekšstata, jeb stereotipa dzēšana. Ar to mēs gribam parādīt, ka lietas nenotiek tikai galvaspilsētā vai apgalvaspilsētā. Mēs gribam parādīt, ka arī šeit, Latgalē, notiek daudz interesantas lietas, šeit ir ārkārtīgi daudz interesantu cilvēku, un te tiešām ir stāsti, ko mums stāstīt saviem klausītājiem, kas varētu interesēt klausītājus visā Latvijā. Un ar to es gribu pateikt arī, ka Latvijas radio tas nav jauns ceļš. Latvijas radio daudzas desmitgades kopš raida vienmēr ir uzskatījis par savu auditoriju visu Latviju, vienmēr ir uzskatījis par notikumu cilvēku vērtiem visu Latviju. Un tas, ka šobrīd mēs esam, nu, ne tikai ar autobusu, bet arī tā gruntīgi nometinājušies ar visu studiju, ārā no doma laukuma, es domāju, ka tas ir tāds pirmais solis virzienā uz to, lai mēs būtu vēl tuvāk gan tam savam klausītājam, gan tiem notikumiem, kas notiek reģionos. Un kaut kādi tādi pirmie uzdevumi, kurus būtu jāveic šeit, varbūt jūs tā saredzat uzreiz? Tie uzdevumi tieši tādi arī ir. Mēs ļoti gribam, lai par pašu svarīgāko, būtiskāko, interesantāko, dzīvāko, kas notiek šeit Latgalē, mūsu klausītājiem stāsta Latgales žurnālisti, kas šeit ir dzimuši, auguši, apgūši savas profesionālās iemaņas, kas zin, kas šeit notiek un kas lepojas ar to, kas notiek tieši šeit